Re, viss ēters ir te! Rītvakar sagaidīsim gadumiju un pēc divu gadu pārtraukuma vairāki publiski pasākumi kopīgai svētku svinēšanai notiks arī Rīgā. Vai jūs ik viens aicināts vecā gada pēdējās sekundes pavadīt kopā? Turpina Madara Līcīte. Jaunā gada sākums ir brīvdiena un svinības. Pēc divu gadu pārtraukuma Rīgā notiks vairāk gadumijas sagaidīšanas pasākumi. Viens no tiem pie kongresu nama. Pirmais kurss, grupa Karnevala Jūs, repers Ansis ar savu pavadošo grupu un reper Kreisais Krasts. Tā kā, nu, tur ieturēts tādā jauneklīgā stilā. Otrs pasākums paredzēts Vecrīgas sirdī, Rāts laukumā un arī šeit gaidām plašu svētku programma. Tur spēlē Dzels Svilks, Ralfs Eilans ar savu mūziķu grupu, Auļi un Sadenlaits. Nevajag skriet, teiksim, tieši pusnaktī uz kādu konkrētu vietu, jo abās vietās būs apmēram viens un tas pats muzikāli gaismu un improvizācija. Šogad uguņošana Rīgā nenotiks un pasākumos pirotehnikas ienesšana ir aizliegta. Tāpat ik viens tiek aicināts domāt un rūpēties par savu drošību. Šādi laukumi un tā izkliedētība pavisam Vecrīgi ir izvēlēta, lai būtu iespēja, ja kādā vietā jau ir ļoti daudz cilvēku doties uz citu vietu, un arī aicinu cilvēkus ļoti nedrūzmēties, ja tieši tur nevar, bet tā svētku atmosfēra būs visā Vecrīgā, doties uz kādu citu vietu, paklausīties, paskatīties, kas tur notiek. Nu, un, protams, pašiem jārūpējās par savu drošību, lai nesaslimtu, lai nesaķertu kādas baciļas. Nu, to katrs domā pats. Par distancēm, par maskām vai vajadzīgas vai nē, obligāta prasība tā nav. Bet zinām, ka vīrus laiks, un tur nu katrs pats par sevi ir atbildīgs. Ģimenes lokā jautrā ballītē kopā ar draugiem pilsētas centrā. Cik cilvēku tika veidu kā jauno gadu sagaidīt? Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.